Rīt Ventspilī notiks vērienīgs Guntas krastiņa dziesmu un ziņu festivāls. Kopš tautā iemieļotā aktiera aiziešanas mūžībā pagājis jau vairāk nekā pusotras gads, taču joprojām viņa talanta cienītājas turpina pulcēt šādi notikumi, atceroties Gunta veikumu gan kā, nu, protams, gan kā dziedošiem aktierim, gan kā ļoti talantīgam raidījumu vadītājam. Un tā, piemēram, pērn pēc Guntas krastiņa atceras koncertu klātienē noskatījās vairāki tūkstoši cilvēku, bet Latvijas televīzijā tā translācija bija visvairāk skatītā televīzijas pārraida jūlijā. Par šā gada festivālu vairāk mums pastāstīs producents Jānis Kļaviņš. Studijā pie mums arī aktieris Zigorts Neimanis, pianists Juris Kristons un arī grupa Oranžās. Anita Levša, Olga Stupiņa un Inta Gudovska. Labrīt! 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 Pulciņš esat. Jāni, otro gadu notiks, es saprotu, šāds Guntas krastiņa dziesmu ziņas festivāls. Acīm redzot, pirmajā reizē tad līdz galam sapratāt organizatori, ka tas nebūs solo notikums tāds vienreizējs. Nu, mazliet precizējums. Pagājušajā gadā tas bija Guntas krastiņa atceres koncerts. Nu, nopietni pa jociņam un, kā jūs teicāt, pasākums bija gan uz vietas apmeklēts ļoti kupli un arī skatīts gan televīzijā, gan radio, klausīts ļoti labi. Tas nozīmē, ka nu, mēs izdomājam, ka Guntas krastiņa piemiņu noteikti jāturpina ir godāt, cienīt un arī, kā saka, atcerēties Gunti. Un, tā kā zināms, ka Guntas bija liels mūzikas mīļotājs, pasākuma vadītājs un arī ziedošais aktieris, tad izdomājām, ka šis būs īstais brīdis šo pasākumu pārvērst Guntas krastiņa dziesmu ziņu festivālā. Jā, jūs ar Gunti bijāt draugi, nevis vienkārši kolēģi vai sadarbības partneri. Protams, laikam ejot, tas sāpes un tas rūgtums par tuvu cilvēku aiziešanu aiziet noteikti otrā plānā un priekšā paliek tās mīļās atmiņas. Protams, un es domāju, ka Guntis priecātos noteikti, ka viņu piemin nevis ar asarām, bet ar jautrām un priecīgām dziesmām, kā Guntis pats arī mīlēja. Un arī šie mākslinieki, kas uzstāsies šajā festivālā, izpildīs gan dziesmas no Gunta repertuāra, gan arī savas dziesmas iemīļotās. Un repertuārs izvēlēts tāds, lai tiešām tas atbilstu Gunta raksturam, un tieši tādam, kāds viņš bija. Zigurd, jūsu attiecības ar Gunti, tas bija vairāk tāds tandēms kā aktieriem, kas atveido kādas lomas, vairāk dziedošajiem aktieriem vai režisora izpildītāja tandēms? Nu, kādas ir dažādi, tās? Jā, teicu, dažādi bija. Jau tā, varbūt, ka reti kurš zina, ka pēc tā traģiskā notikuma, kad tika likvidēts jaunatnes teātris, ja, un izformēta visu jaunatnes teātru trupu, ja, ka Guntas krastiņš labu laiku bija angažēts Nacionālā teātra trupā un vairākas sezonas viņš pie mums arī tā kā nospēlēja, bet nu, tad viņš laikam tomēr saprat, ka viņš grib būt tāds brīvāks putns, ja, nodarboties ar pasākumu vadīšanu un citām aktivitātēm, ja, un tad viņš tā kā teātrim ir teicis sardievas, bet nu, viņš bija ļoti labs aktieris, ja. Mēs esam kopā bijuši uz skatījus. Šo enerģijas kodoliņu vai kā jūs varētu raksturot Guntu no tā, ko bocētu? Nu, manuprāt, cilvēki vispār iedalās. Nu, pozitīvos, neitrālos un negatīvos. Ja. Guntas noteikti bija pie tiem pozitīviem. Viņam bija ļoti laba humora izjūta, izcila, varētu pat teikt. Un viss, ko viņš darīja, visiem patika. Nu, viņš bija tā kā publikas dvēseli. Viņam viss izdevās dabiski, viņam nevajadzēja neko tur briesmīgi piepūlēties vai spēlēt. Ja? Viņam viss sanāca un publikai patika viss tas, ko viņš darīja. Un paldies, Gunta, ka mēs varam satikties kopā visi aktieri un dziedātāji un muzikanti, ja? Tavā atceras koncertā. Jā, un atceras koncerts festivāls, nu jau var teikt. Kāds tas būs, kas piedalīsies? Piedalīsies gan grupas, tādas kā Galaktika, Zeļi, Apveceļš, Tērvete, dziedoši aktieri Zigurds Neimanis, Jānis Kirmuška, Edgars Pujāts, Juris Hirš, dziedātāji Mārtiņš Kanters, Dainis Skutelis. Daudz stundu garumā tas izklausās. Grupa Oranžās, jā. Vairāk tā kā, tev tā kā kungi vairāk noskanēja. Tā kā, nē, tā. Būs arī dāmas, es tikko teicu Oranžās. Jā, nu, lai sabalansētu mēs arī. Ineta Rudzīte, Ieva Sutugova. Un kas galvenais, mākslinieks, kuriem pašiem nav savas grupas, pavadījuma spēlēs Guntas krastiņa grupa no Pusvārda, Jura Kristona vadībā. Tā kā, faktiski tā būs liela ballīte, sākot no septiņiem līdz pat
rīta gaismai, kad ballīte beigsies. Tā, ka, Gundars, tā jau Guntim patīk. Un Gundars Āboliņš pie grožiem. Nu, Gundars Āboliņš vadīs pasākumu, kas arī pagājušajā gadā vadīja. Un arī jāteic, ka Valdis Palos, kas būs režisors. Tā, ka par visur padomāts aicinām un arī pa dienu būs jūras svētki. Tā kā Ventspilīte darīt visu dienu un noslēgt vakarā ar skaistu festivālu un ballīti. Pavisam īsi kādai no oranžajām dāmām, nevien gan no jums nav tāda oranžā, bet varbūt kas ir tā dziesma, ko jūs izpildīsiet un kāpēc jums ir arī svarīgi būt klāt šajā tumšā naktī. Man liekas, tas raksturo vispār mūsu, visu šī dziesma tāda jautra, jestra un arī... Guntim arī īstenībā patika tās jestrās, jautrās. Es atceros, kad mums bija ar Gunti vairāki koncerti kopā. Viņam jau pašam visvairāk patika tās jautrās, jestrās, kur ar meitenēm var pakoķetēt, pasmieties. Tā kā, es domāju, ļoti piestāv mums visiem šī te dziesma. Nu, ko uz jestras noc, tad mēs turpinām mūsu rītu. Vārds jums. Tādā parkā dāma klīda, tumšā naktī, drūmas domas prātā līda, tumšā naktī, kad pēc stundas viņai bija, tumšā naktī, kāda kunga kompānija, tumšā naktī, tumšā naktī, tumšā naktī, tumšā naktī, viņš lapās kairičuks, sirds kā traka pukst, tumšā naktī, tumšā naktī, viņš lapās kairičuks, sirds kā traka pukst, kavalieris dāmu glāst, Tumšā naktī, klusā balsī dzied un stāsta Tumšā naktī, dažreiz dzīvi jaucot maldi Tumšā naktī, tādēļ sapņot esot saldi Tumšā naktī, tumšā naktī, tumšā naktī Vējiņš lapās kairičuks, sirds kā traka pukst Tumšā naktī, tumšā naktī Vējiņš lapās kairičuks, sirds kā traka pukst Dāma tvīkstot sapņa ilgās Tumšā naktī Klusi glāstot parka smilgas Tumšā naktī Aizver atstiņas un smaida Tumšā naktī Savu saldo sapni gaida Tumšā naktī Tumšā naktī Tumšā naktī Vējiņš lapās kairičuks Cits kā traka fokst Tumšā naktī Tumšā naktī Vējiņš lapās kairičuks Cits kā traka fokst Dažreiz sapņus vēl tik gaidīt Tumšā naktī Acis verot beidz tā smaidīt Tumšā naktī Bailēs nodrab visas vietas Tumšā naktī Zudis kungs un rotas lietas Tumšā naktī Vai tumšā Tumšā naktī Tumšā naktī Vējiņš lapās kairičuks Cits kā traka pokst Tumšā naktī Tumšā naktī Vējiņš lapās kairičuks Cits kā traka pokst Paldies! Paldies par priekšnesumu. Tātad jau rīt tiešām Ventspilī Guntas Krastiņa dziesma un ziņa festivāls pēc pagājušā gada koncerta Pārtapes festivālā un atgriežas šī ļoti iemīļota aktīva.